Re, viss ēters ir te! Jo tradicionāli 4. maijs ir īpaši svētki kādā no Latvijas pilsētām. Šogad ļoti vērienīgi Latvijas neatkarības atjaunošanu svinēja Saldū, kur notika tradicionālā militārā parāde un tika atzīmēta Nacionālo bruņoto spēku diena. No Saldu ziņo kolēģis Ģirds Virbulis. Neatkarības dienas svinēšana kādā no Latvijas pilsētām ir Latvijas armijas pirms 10 gadiem iedibināta tradīcija. Pērn Daugavpilīgam pandēmijas dēļ parāde nevarēja notikties, bet šodien Saldū viss noteikti pēc pilnas programmas. Gan militārā parāde, turklāt arī laiks ir pietiekami labs un nekas netraucē aviācijas pārlidojumus. Visgaidītākā parādes daļa, protams, ir aviācijas pārlidojumi. Turklāt tie šogad bija vērienīgāki nekā ierasti. Un, protams, dažāda veida militārā tehnika, ko varēja nevien apskatīt, bet arī aptaustīt un izpētīt. Savas prasmes rādīja gan armijas desantnieki, gan robežsardzes kinologi ar suņiem. Jā, mēs bijām atnākuši vakar skatīties ģenerālu mēģinājumu un priecājāmies par visu to, kā tas notika, bet mums tas, tā tehnika mums gribējās ļoti to tehniku redzēt, un to mēs arī redzējām. Nu, es atceros, kā pirmās parādes, kas mums bija, nu, bet šodien tas ir nepārspējami. Pastījāmies izpildīšanu, parādi, tad tehnika bērni pastījās, nu tā, atpūtāmies šodien. Pozitīvi tas, jā, nu, es pats zemsargs arī esmu. Nekār šoreiz nesanāk, šoreiz ar ģimeni kopā. Šoreiz nesanāc paiet parādē un es piedalījies ar daudzās. Nu, tā sirsnīgi, viss ir skaisti un mūsu salda saule kaut kur pazudusi, bet nu ir. Un tiešām tā ir, kā teica, kad salda saule silda. Karavīri Saldū demonstrēja ne tikai savu tehniku un militārās iemaņas, bet arī iegrieza pamatīgu koncertu ar NATO karavīru rokgrupu Prajams de Mais priekšgalā. Himns un marši, tas ir svinīgums, bet īstā brīvība, tas ir rock'n'rolls! Ģirds Zvirbulis, Ivo Žepickis, Latvijas televīzija no Saldus.